Atbalsta Rinugas Plus. Piedāvā OKarte. Esiet sveicināti kanāla 2 izklaides skatītāji. Tikko mums ir noslēdzies skaistāko latviešu dziesmu koncerts, un nu mēs esam izklaides kanāla 2 ballītē. Un blakus man, protams, kā mēs redzam, pat ar jauku mantiņu ir Guntars Račs. Un tad es gribētu jautāt, kas tad jums tā pa mantiņu? Vai tas ir talismans? Jā, tas ir tāds sirsnīgs lācīts, teiksim tā. Man ģimene arī parasti seko līdzi šovu norisēm, un parasti man kundze un meita ir arī šeit, un viņi vienmēr ņem līdzi kādu lācīti, un tad viss tā paliek mīlīgāk un tā jaukāk. Tas ir ļoti patīkams, tas nozīmē, ka jums gluži kā dalībniekiem ģimene ir tas lielākais atbalsts arī šeit, kad atrodaties, ja? Nešaubīgi, protams. Un kā tad patika, vai koncerts jums šķita tik pat emocionāls un mīļš kā šis lācīs, kas arī jūs atbalsta un ģimene? Nu, teiksim tā, ka koncerts pirmām kārtām bija ļoti liels pārbaudījums jaunajiem dziedātājiem, jo tāpēc, ka tematiskās dziesmas bija tādas, nu, jau ar laiku pārbaudītas un ar savu enerģiju. Un šie jauniem cilvēkiem bija jāpieliek savu enerģiju klāt, lai iznes to tagad līdz skatītājiem. Un jāsaka, dažiem tas izdevās ļoti pārliecinoši, jo es redzēju, ka viņos ir tāds paties pārdzīvojums par to, galā, kāpēc šīs dziesmas mēs šovakar dziedājam. Tāpēc, ka mēs visi rīt dosimies uz referendumu, un es nepieļauju tādu varbūtību, ka kāds no jums, kas skatās, vispār nedosies, kam tādas tiesības ir balsot, un izdarīs pareizu izvēli. Un šīs dziesmas, es domāju, ka absolūti, es domāju, pateicu visiem priekšā, kāda ir pareizā izvēle. Es negribu tagad nevienu speciāli aģitēt, jo dažādi cilvēki ir un katram ir savs viedoklis. Es, ja man jautās personīgi, protams, es došos rīt un balsošu pret tām muļģībām, ko ir daži nekrietni cilvēki ierosinājuši un aicina arī pārējus to darīt, bet jums pašiem savu izvēli jāizdara. Tieši tā, un mani arī uzrunājušas koncerts, un šajā mirklī arī mūsu dalībnieki paši nāk iekšā un dodās, lai arī iespējams noteikti satiktu jūs un gan dzirdētu kādu labu vārdu. Noteikti. Tagad laikam jādodās, tad būs pie skatītājiem. Paldies jums, un tad jau tiksimies rīt. Jā. Mani ir pirmās vietas uzvarētājs Jānis Buķelis. Nu vai pietiekam patriotiskas sajūtas pašam bija skatuvs? Jā, viennozīmīgi. Es jūtos vienkārši fantastiski. Un vai tu biji pārsteigts, kad atkal tu esi ieņēmis jau pirmajās nedēļās izcīnīto pirmo vietu? Es esmu pārsteigts, tiešām pārsteigts par to, cik daudz man ir atbalstītāji, jo, kā jau visi redzēja un nepēc žūrijas, es nebiju pirmajā vietā. Tas nozīmē, ka mani mīl, mani skatītāji, jee! Tieši tā un noteikti rīt tev būs prieka pilna diena, jo tu esi pilnīgi drošībā. Izbalsošana ar tevi nekādi nedraud. Jā, un vēl vienais liels paldies visiem, kas man atbalsta, jo es zinu, ka kopā mēs varam. Un jūs atbalsts man, jūsu tas vērtējums, novērtējums man, tas ir pats augstākais. Un tu esi tāds liels patriots Latvijas, vai ne? Jā, tik tiešām es esmu liels Latvijas patriots. Un noteikti arī visi skatītāji, kas par tevi balsoja, tādi ir. Noteikti, protams, es domāju, nav par to nekādu šaubu. Tas ir tāpat kā mēs ugunsdzēsēji, tāpat arī visi latvieši un visi latvieši tauti ir viens par visiem, visi par vienu. Tieši tā, un es skatījos šodienēļ, atkal tavs sieviņa ir klāt. Vai viņa ir tavs Guntaram Račam tāds talismans, ir mīgs lācītis. Bet vai sieviņa tev ir tavs talismans? Nu nē, sieva man ir daudz, daudz, kas vairāk nekā tikai talismans. Viņa ir mana labākā puse. Tā, kas tev piepilda un dod spēku atrasties uz skatuves, ja?
tu tik precīzi un kolosāli pateici, ka man vairs nav ko piebilst. Tik tiešām tas, kas man piepilda un padara man pilnīgi. Nu, paldies, tad es noteikti ļaušu tev, lai tu nu, vari ar viņu pavadīt. Man iet, lai man nav jārunājās. Paldies tev! Paldies vēlreiz visiem! Čau! Šobrīd ar mani ir, teiksim tā, pozitīvi godpilnās pēdējās vietas ieguvējis. Kašer, vai tu to biji gaidījis? Kā lai pasaka, nē, tas bija tāds pārsteigums, bet es jau kā vienmēr pa beigu galu, pa apakšu galu, tā kā tas nav īpaši liels pārsteigums. Es dzirdēju, ka tu esi ļoti priecīgs par to, ka tu būsi kopā ar Madaru, jo jūs esat ilgi pazīstami. Kā nu tas ir sanācis? Jā, mūs vieno kopēja vēsture, kā var teikt, mēs kopā esam bijuši Rojā, un Rojā es esmu viņu daudzinājis. Un tā kā tajā brīdī, kas patiesībā nav nemaz tik ļoti smags, jo tā ir dzīve, tas ir šovs. Bet man būs patiesi prieks turēt viņas roku un būt kopā ar viņu. Kā tad tu viņu audzināji, tu teici? Es viņu auklēju, viņai iemācīju braukt ar riteni Pampers nemainīja īsti, bet es biju kopā ar viņu, mēs dzīvojam vienā kāpņu telpā, tā kā baigi porši, ka viņa tieši. Un tagad atkal satiekaties šovā. Jā, un tas bija tik ļoti negaidīts pavērsiens, jo vārdam tā, tu esi tā Madara, pagaidi, es esmu tas Kaspars, kas tev auklēja, un tad tas vārdam mēs atklājām, ka mums ir kopēja vēsture. Nu, un Kaspar, es skatos, tev ir jaunas brilles, mani pārsteidzu, kur tādas dabūji? Es šodien tieši pirms šova saņēmu paciņu no divām meitenēm, lieliskām meitenēm, kur bija daudz dažādu pārsteigumu, un arī šīs te viens no brillītēm bija iekšā. Un, protams, kā gan es nevilkšu manu atbalstītāju darinātās lietas, man liekas, viens no visskaistākajām, ko es esmu redzējis. Tā kā paldies jums! Kā tik tu nenošpiko tādu ideju pats, ne? Kas tad? Nē, nu, protams, pēlītas jau tiek lipināts arī citām brillēm jau krietni pirms šīm, nē. Bet, nu, droši var teikt, ka šīs brilles izceļ tavas acis un skatu. Izceļ acu kodola spektru. Un sarkanā krāsā, šonedēļ viss sarkanā, Valentīna diena un vēl visas citas dienas. Mīlestības brilles uz acīm, nu tik ies, nu tik skries. Bet vai tu esi satraucies par rītdienu, jo rīt ir īpaša diena, kā tu zini? Zini, rītdiena ir īpaša diena kādam ļoti īpašam cilvēkam. Tā kā jūs redzēsiet rīt, es redzēju vīzijas, redzēju sapņus, un man ir liela pārliecība, ka es rīt dodos mājās. Tagad tad jau redzēju, novien, man katru nakti vienkārši tu. Tā kā es jau biju gatavs šim mirklim, un es nebaidos no tā. Tā kā es kaut kādu sajūtu, ka rīt es dodos tiešām prom. Bet nekas, es vēl joprojām esmu pieejams, puši pieejams kaut kur. Šos vārdus es nedzirdēju un skatīt arī ne. Kaspars saka, ka viņš zina, ka viņš rīt noteikti paliks. Vai ne? Jā, tā ir jāsaka. Ja Māra Zalīte saka jā, tad es viņai piekatīšu. Saka jā, bet tad jau redzēju. Un es skatos, ka aizvien katru nedēļu šeit ir īpašas meitenes, un šonedēļ tautu meitas bija zālē. Iedomājies, zālē ir tik karsts, šeit ir tik karsts, bet viņus ir uzvilkuši tautu tērpus. Tas ir traģiski traki. Un kas tā pa līgau tev bija skatavus priekšnesumā? Tā bija tāda baiga draiskā līga viņa dejotāja. Ļoti liels paldies viņai, man ļoti patika. Paldies tev, Kašer, lai tev patīkams vakars. Lūčās! Atbalsta Rinugas Plus. Piedāvā OKarte.